Godātie skatītāji, šodien lasām pauzes laikā mēs ciemosimies Jāņa Rozes grāmatu veikalā. Jāņa Rozes grāmatnīca piedāvā. Umberto Eko romāns Prāgas kapsēta ir viena no grāmatām, ko pērk, lasa un apspriež visā pasaulē. Grāmata latviešu valodā izdevis Jāņa Rozes apgāds. Sižeta pamatā ir vēsturiski notikumi, ko autors skatīs caur sazvērestību teoriju un slepenu organizāciju darbības prizmu. Vienīgais patiešām izdomātais tēls ir galvenais varonis. Šo trūkumu Eko kompensējas piešķirot šim blēdim un mahinātoram tādu iezīmi kā personības dubultošanos. Romānā netrūkst vēsturisku detaļu pārpilnības, dažādu prāta mežģu, paradoksu, ironijas. Grāmatas ilustrācijām Eko izvēlējies 19. Gadsimta gravīrus no savas apjomīgās kolekcijas. Šo un vēl citas grāmatas meklējiet visās Jāņa Rozes grāmatnīcās. Lai saņemtu grāmatu savā īpašumā, jums jāatbild uz vienu jautājumu, kādas valsts rakstnieks ir Umberto Eko, kurš ir sarakstījis grāmatu Prāgas kapsēta. Lūk, pareizo atbildi mēs gaidām mūsu Twitter kontā Rīga TV 24, bet atbildi uz iepriekšējās lasām pauzes jautājumu ir šāda. Uz grāmatas princeses mirdzošās uzlīmes vāka ir 8 zvaigznes. Un šī grāmata ceļos pie mūsu skatītājas ar Twitter vārdu Zane Bedre. Apsveicam! Sekojiet mums mūsu Twitter kontā Rīga TV 24, retvītojiet mūsu ziņas un kāda laba lasām grāmata nonāks arī pie jums.